Attiecības starp Rēzeknes domu un ministru kabinetu saspīlētas bijušas nu jau kādu laiku. Novembrī pašvaldību ministri Inga Bērziņa lēma no amata atstādināt pilsētas mēru Aleksandru Bartašēviču, pēc tam jaunā pilsētas vadība neieradās uz tikšanos ar finanšu ministru, kurš bija atbraucis uz Rēzekni. Tomēr pirms pāris nedēļām abas puses sēdās pie viena galda un finanšu ministrs pēc tikšanās paziņoja, ka valsts būs gatava palīdzēt Rēzeknei. Valdība dotu pilsētai kredītu līdz 5 miljoniem eiro, lai norēķinātos par pilsētas parādiem, turklāt ar neierasti ilgu atdošanas termiņu – 15 gadiem, lai gan citkārt šādos gadījumos noteikts 5 vai 10 gadu periods. Tomēr aizdevums tiktu piešķirts tikai ar vienu nosacījumu. Rēzeknes pašvaldībai līdz 21. februārim ir jāpieņem sabalansēts budžets. Un tad, ja viņi pieņem šādu sabalansētu budžetu, tad viņi varēs tikt pie šīs kredītlīnijas. Ja viņi nepieņems, tad būs valdībai jāpieņem citu lēmumu. Tomēr, kā Panorāmai apliecināja Rēzeknes mēra pienākumu izpildītājs Aleksejs Stets, dome samazinājusi visus iespējamos tēriņus līdz minimumam un tālāk iet, kur vairs nesot. Mēs nerunājam par bezdeficīta budžetu, par to es arī informēju finanšu ministriju, ka pat ja mēs noņemsim visas palikušas brīvas iniciatīvas, kas mums brīdī darbojas pilsētā, tad iztukums būtu 1,2 miljonu. Tad es saprotu, ka šobrīd tajās 8 dienās aiziet uz pilnīgi bez deficīta budžeta, tas vienkārši vairs nav fiziski iespējams. Nav iespējams, jā. Jo šim gadījumam mēs veicam arī citus pasākumus, kā skāra optimizācija. Finanšu ministri ieskatā gadījumā, ja dome sabalansētu budžetu pieņemt nevarēs, valdībai būtu jālemj, vai pilsētas pašvaldība ir rīcībspējīga, jeb pārfrāzējot jādomā par tās iespējamu atlaišanu. Līdz tik radikālam risinājumam nevēlas nonākt pašvaldību ministra Bērziņa. Budžeta pieņemšana ar deficītu vien vēl nav pamats domas atlaišanai. Pamats domas atlaišanai būtu tajā brīdī, ja pašvaldība nespētu pildīt savas autonomās funkcijas. Tas respektīvi būtu izmaksāt algas, uzturēt skolas, bērndārzus, kultūras iestādes, tīrīt ielas, nodrošināt siltumu iedzīvotājiem, veikt kopumā iedzīvotājiem nepieciešamos pakalpojumus. Rēzeknes doma joprojām vēlas turpināt sarunas ar finanšu ministriju par šī aizdevuma piešķiršanu, neskatoties uz ministrijas nostāju, ka Rēzeknei kredītu var dot tikai ar apstiprinātu bezdeficīta budžetu šim gadam. Kriš Škairsts, Marks Musts, Latvijas televīzija.